Džeimsa Kliera grāmata Atomiskie ieradumi ir grāmata, ko mēs apskatīsim šajā video. Šeit ir šī grāmata, stāsts ir par ieradumiem, un šī grāmata ir tulkota arī latviešu valodā 2020. Gadā Atomiskie ieradumi. Un, protams, katram no mums aktuāla tēma, kā mainīt sliktos ieradumus, kā veidot jaunus labus ieradumus. Un, ja jūs ieiesiet Amazonā, jūs ieraudzīsiet, ka šai grāmatai ir diezgan daudz labas atzīmes, un daudz cilvēki ir pamanījuši, ka grāmatas autors mēģina ļoti praktiskā veidā, soli pa solim, no savas pieredzes iedot mums kaut ko vērtīgu šajā nosacīt sarežģītajā tēmā par ieradumu maiņu, jo katrs no mums kaut ko iespējams ir mēģinājis, bet kaut kas strādājis, kaut kas nav strādājis. Un šajā 30 minūšu video mēs iekļausim tādus svarīgākos punktus, praktiski pielietojums punktus, ko ik viens no jums varēs paņemt no šīs grāmatas. Un sāk šo grāmatu autors ar stāstu par sevi, kā viņš kādā dzīves posmā bija nu, smagā veselības stāvoklī, kritiskā veselības stāvoklī uz nāves robežas būtībā, pēc tam, kad viņam ar beisbolu nūju netīšām kāds trāpīja pa galvu. Un pēc tam, kad viņam bija rehabilitācija, viņš saprata, ka tad, kad viņš atkopās šajā rehabilitācijas procesā, viņam vajadzēja iet tādu uzmanīgu soli pa solim procesu, lai atjaunotos. Un viņš pamanīja, cik milzīgs spēks ir šiem te atomiskajiem, jeb mikroskopiskajiem mazajiem ieradumiem, mazajiem solīšiem, lai vēlāk akumulējoties, jeb savācot tādu kopbildi, tas dot milzīgu rezultātu viņa rehabilitācijai. Un līdz ar to viņš mēģina tādās gandrīz 20 nodaļās izklāstīt šos te svarīgākos punktus gan no teorijas viedokļa, bet īpaši no prakses viedokļa par to, ko nozīmē mainīt savus ieradumus vai ieviest jaunus ieradumus. Un sākumā, pēc tam, kad viņš pastāstīs par sevi, viņš arī iet tālāk un viņš pastāsta to domu, ka pēc atomiskie ieradumi. Un viņš saka, un es viņam piekrītu, daudz svarīgāk par to, cik tu veiksmīgs vai neveiksmīgs esi šobrīd, ir tā trajektorija, uz kuru tu šobrīd tiecies. Proti, iespējams, tu šobrīd esi ļoti veiksmīgs cilvēks dažādās dzīves jomās vai kādā dzīves jomā, bet tava trajektorija ir lejupslīdoša. Proti, pēc kaut kāda laika tas, ko tu šobrīd dari, ieraduma līmenī akumulēsies un radīs rezultātu, kas nemaz tik foršs nebūs. Un otrādāk, iespējams, tu esi zemā punktā, bet uzsākot jaunu labu trajektoriju dažādās dzīves sfērās, tu vēlāk akumulē, jeb savāc kopā šo rezultātu un pēc kāda laika tu ieraugi, ka tas rezultāts nāk, un tas ir vecais labais sēšanas un pļaušanas likums. Un mēs zinām, ka mūsu produktivitāte akumulējas, viņš lieto šo vārdu akumulēšanās. Mēs zinām, ka mūsu stress akumulējas maziem gabaliņiem, dienu no dienas akumulējas un beigās parādās kaut kādā nu, neforšā slimības veidā, piemēram. Mēs zinām, ka zināšanas akumulējas, negatīvas domas akumulējas, ieguldījums attiecībās akumulējas, sociālās iniciatīvas, piemēram, dažādas, ko mēs daram, akumulējas. Un līdz ar to stāsts ir par to, kas ir tie mazie solīši, ko es šobrīd daru, kas patiesībā nemaz tik daudz enerģijas nepaņem, ilgtermiņā man varētu nest milzīgu rezultātu. Un mēs zinām tāpat, kā atomi ir molekulu būvmateriāls, tāpat atomiskie ieradumi ir būvmateriāls nozīmīgiem sasniegumiem nākotnē. Un tā doma ir tāda, ka mēs, piemēram, varam ilgtermiņā darīt mazu solīšus ieguldīt kādā sfērā vai kādā ieradumā, kas mums nāks par labu, nu, piemēram, veselībā, ja, uztrenējoties. Un tad vienā brīdī, kā viņš saka, mēs redzam un pamanam, ka var notikt tāda izlaušanās. Un ir dažādas divas sfēras. Ir sfēras, kur mēs ļoti pakāpeniski redzam rezultātu, bet ir sfēras, kur mēs ieguldam, un līdzīgi kā ar augiem, ar agronomiju, vienā brīdī izlaužās rezultāts ļoti strauji. Un mēs to varam ilgi nepamanīt, un tad vienā brīdī mēs pamanam, ka šis rezultāts ir jaudīgs. Un tas ir atomisko ieradumu šīta pamatdoma, ka mēs ieguldam, un ilgtermiņā pēkšņi tas var uzsprākt. Un tad nākamais punkts, uz ko aicinu fokusēties autors, ir nevis fokusēties uz mērķiem, kā mēs bieži vien runājam, ne, galvenais ir izmirzīt mērķi un iet uz to mērķi, bet fokusēties uz sistēmu izveidošanu, kas palīdz šos mērķus sasniegt. Proti, ir noteikts process, kā es tieku līdz šim mērķim, ir noteikti soļi, kā es līdz tam tieku. Un nevis es tur visu laiku tos mērķus un tikai skatos turien, bet es domāju, īpaši pielieku pūles pie tā, lai izveidotu foršu, labu, tādu efektīvu sistēmu, kā es līdz tam nonākšu. Un sistēmas stāsts ir attiecīgi par šiem procesiem, kas ved uz mērķi. Un mērķi būtībā, viņi, protams, ir svarīgi, bet viņi ir svarīgi, lai noteiktu virzienu, savukārt sistēmas palīdz iet un progresēt šajā virzienā. Un līdzīgi ir ar tādiem nepareiziem pēdiņās ieradumiem, ka problēma bieži vien nevis mūsos pašos, bet problēma ir nosacīta tajā sistēmā, ko mēs lietojam, lai mainītu mūsu ieradumus, tā ka mēs gribam mainīt ieradumus.
Un angliski ir foršs teiciens, ka habits can make you or habits can break you. Jeb ieradumi var tevi veidot un ieradumi var tevi arī salauzt. Līdz ar to ir ļoti svarīgi, kas būs tas virziens, kur solīt pa solītim, maziem solīšiem tu ieguldīsies, lai vēlāk rastos liels rezultāts. Ležam tālāk. Autors runā par to, ka pārmaiņas ieradumos, un jūs varat padomāt šobrīd par savu ieradumu, klausoties šo video, paņemiet vienu ieradumu, ko jūs gribat mainīt, vai tas ir par veselīgu dzīvesveidu, vai par kaitīgiem ieradumiem, vai kaut ko jaunu, ko jūs gribat ieviest, un padomājiet, kā jūs varat to pielietot. Pārmaiņas notiek trīs līmeņos. Pirmais līmenis, tāds virspusējāks, ir rezultātu līmenis. Nomest svaru, izdot grāmatu, uzvarēt čempionātā, ja? Tādā rezultātu līmenī. Otrs līmenis, kurā notiek pārmaiņas, ir procesu līmenī, proti jauns treniņu režīms, satīrīt darba galdu, izstrādāt tur kaut kādu meditācijas praksi, piemēram. Ja? Tas ir tās procesas, ko es veidoju, lai radītu šīs pārmaiņas. Bet tas trešais dziļākais līmenis ir identitātes līmenis, proti tas nāk visdziļāk no mūsu kodola, un tas ir mūsu pasaules skatījums, mūsu lielā paradigma, mūsu pašvērtējums, veids, kā es vispār vērtēju notiekošo apkārt. Un ja es varu investēt tajā, kā es skatos uz pasauli, kas notiek manā lielajā paradigmā, lielajā domāšanā, kas ir būtībā tāds psihoterapeitisks jautājums, tad es varu no turienes ietekmēt arī savus procesus un savus rezultātus. Ja? Varbūt sarežģīt skanē, bet konkrētāk runājot, tad tieši tā identitātei bāzētie ieradumi ir spēcīgākais pārmaiņu veids. Un viņš dod piemērus. Piemēram, tā vietā, lai sāktu ar rezultātu mainīšanu, mēs varam sākt ar maziem soļiem identitātes maiņā. Jo zem katras mūsu tāda ieraduma un darbības slēpjas pārliecību sistēma. Piemēram, nevis es negribu smēķēt, bet es neesmu smēķētājs. Mans mērķis ir nevis izlasīt grāmatu, bet būt par lasītāju. Nevis gribu noskriet maratonu, bet es gribu būt skrējējs vai sportists. Un šādā veidā mēs varam gluži vienkārši runāt ar sevi un runāt ar citiem cilvēkiem, veidojot to kā daļu no mūsu identitātes, kas, protams, nav viegls process. Es nevis gribu iemācīties spēlēt vijoli, bet gan kļūt par mūziķi. Un tāpat identitāti mēs lietojam arī atrunām. Ja? Es neesmu rīta cilvēks, vai es esmu slikts kartēs, ja? Tur topogrāfiskais idiots. Es vienmēr kavēju, es neesmu labs tehnoloģiju lietās, esmu briesmīgs matemātikā, es švaka atceros cilvēku vārdus un tā tālāk. Un, protams, šeit ir stāsts par vārdu spēku. Tāpēc ir vērts padomāt, ko un kāpēc mēs sakam, un ar mūsu valodu pastiprināt to, kāda veida cilvēki mēs esam. Un es ticu, ka tam ir savs spēks, tas ietekmē arī rezultātu un mūsu ieradumus. Un līdz ar to jauna, nu teiksim tā, identitātes veidošana, lai cik tas skaļi arī neskanētu, sastāv no tāda divu soļu procesa. Pirmais solis ir izlem, kāds cilvēks tu vēlies būt, un šeit var taisīt visāds rakstu darbus, kur tu gluži vienkārši apraksti, kāds tu vēlies būt, vecais labais uzdevums par vīziju, par nākotni, apraksti savu kodolu, kāds tu vēlētos būt, kādas tavas vērtības, kur tu dodies, kāpēc tu esi uz šīs zemes. Veltīt kaut kādu laiciņu, lai vienkārši uzrakstītu, kas es esmu būtībā, vismaz teorētiski. Un pēc tam pierādi to sev caur mazām uzvarām. Pierādi to, ka tu esi šis cilvēks caur mazām mikroskopiskām atomiskām uzvarām. Tātad soli pa solim. Nu un tālāk grāmatā autors stāsta, kā tad mēs varam soli pa solim pierādīt sev, kad no mūsu šīs identitātes, kas es esmu, izriet arī attiecīgie ieradumi. Jo, protams, tur ir vesela ieradumu mehānika apakšā, kā tas strādā, arī sava psiholoģija, neirozinātne apakšā, kur gan šis autors tik daudz, salīdzinot ar citām grāmatām, par ieradumiem neiedziļinās, bet jebkurā gadījumā grāmata ir ļoti praktiska. Un tad viņš nedaudz apskaidro to tālāk grāmatā, kā veido šie ieradumi un kāpēc šie ieradumi ir svarīgi. Un būtībā ieradumi paši pa sevi ir vajadzīgi, lai atrisinātu dažādas dzīves problēmas un lai ietaupītu enerģiju. Jo mūsu ķermenis, mūsu psihe, mūsu prāts mēģina ietaupīt enerģiju. Un smadzenes cenšas atcerēties pagātni, lai labāk paredzētu nākotni. Un tāpat mēs attiecīgi ieradumus arī atceramies no pagātnes un veidojam tos, lai labāk paredzētu nākotni, jo beigās tas nodrošina mums evolucionāru drošību, izdzīvošanu, ja, un arī enerģijas ietaupīšanu. Un patiesībā ieradumi paši pa sevi nevis ierobežo brīvību, bet gan rada to. Un viņi nu, atvieglo mūsu dzīvi no dažādām tādām mazām darbībām, kas, kad mēs tos veicam pirmo reizi, piemēram, patērēja mums vairāk kognitīvo spēju, nekā pēc tam, kad mēs to atkārtojam atkal un atkal. Ja? Nu, jūs esat kādreiz braukuši, varbūt atpakaļ gaitā pirmo reizi ar mašīnu, kā bija toreiz, un kā ir vēlāk, kad jūs jau braucat 100 reizi, 1000 reizi, ja? Ķermens jau ir pieredze, ir izveidojies ieradums. Nu, lūk, un tad viņš nedaudz runā par šo ieradumu mehāniku, ka mums ir signāls, ko mēs sākumā saņemam, tad mums ir alkas,
pēc kaut kā, tad mums ir reakcija un atbilde un atalgojums, bet šos četrus jūs dzirdējāt, ja gribat papētīt vairāk, varat ieiet googlēt, tas ir tāds diezgan populārs ieradumu, tāds cikls vai cilpa, signāls, alkas, reakcija un atalgojums. Un angliski ir diezgan daudz attēlojumu grafiski šim. Bet mēs tik daudz neiesim iekšā tagad mehānikā, šajā teorētiskajā sadaļā, bet turpināsim ar tādu uzsvaru uz praktisko. Nākamais svarīgais punkts ir, ka, nu, redziet, mēs runājam par ieradumiem kopumā, bet iespējams kāds no jums klausās un vēl nav padomājis par saviem konkrētajiem ieradumiem. Viņš runā par to, ka ļoti svarīgs posms šajā visā ieradumu mainīšanas lietā vai jaunu ieradumu veidošanas lietā ir apzināties šos te ieradumus. Vienkārši apzināties to, ka man ir kaut kāda signāla, ko es pamanu, un tas rada manī alkas kaut ko darīt, jo es saņemu kaut kādu atalgojumu. Ja? Nu, piemēram, atnāku vakarā, esmu noguris, un tas kļūst, nogurums kļūst par manu signālu, un ko es daru, kad es esmu noguris, es iedzeru aliņu, piemēram. Un tas ir mans šīs te procesa darbība, ja, ko es daru, un pēc tam es saņemu atalgojumu šo te vieglo reibumu vai arī atspirdzinājumu. Ja? Un līdz ar to es sāku to apzināties. Tas ir ļoti svarīgs posms un pirmais solis, varētu teikt. Un tad es ieraugu šīs darbības, un pirms es, piemēram, veidoju jaunas ieradumus, man ļoti svarīgi apzināties vispār, kas ir mani vecie ieradumi, kā tie ir veidojušies. Un patiesībā ir ļoti svarīgi apzināties, kādu dziļāko vajadzību šie ieradumi mani apmierina, jo dažkārt šie ieradumi sakņojas ļoti dziļās tādās psiholoģiskās tēmās, katrā no mums psihoterapeitiskās tēmās. Un ļoti svarīgi, kad jūs novērojat šos ieradumus, ir nevis nosodīt sevi, ko mēs bieži vien daram, ka es tur atkal pierījos, jā, pirms gulētiešanas vai tur tas, jo mums katram ir daudz un dažādi droši vien ieradumi, no kā mēs gribētu atkritīties. Bet ir ļoti svarīgi, kā pirmo soli, ieslēgt sevī šo te zinātnieku, ka es skatos uz kaut kādu darbību, un es esmu nevis tiesnesis, bet es esmu eksperimentētājs, zinātnieks, kurš vienkārši to novēro un piefiksē. Un jūs varat novērot un piefiksēt šajā brīdī, kad jūs to klausaties, vienkārši piefiksēt, kādi ieradumi jums ir, kas to izraisa, kuros brīžos tas biežāk parādās. Ja? Un tad, nu, kad jūs par to domājat, nākamais punkts ir ļoti vērtīgs. Autors saka, ka tādi divi populāri nu, signāli, kas mums liek ķerties pie ieradumiem, ir laiks un vieta. Nu, piemēram, katru dienu pēc pusdienām, ja, tas laiks, ja? Es gribu kaut kādu našķīti, vai tur uzdzert kafiju pa virsu, jo es esmu pieredzinājis sevi. Vai arī vieta, katru reizi, kā es atnāku tur uz kaut kādu konkrētu vietu, es esmu tik ļoti pieredzis tur uzpīpēt, piemēram, ja, ka tas ieradums jau ir ļoti spēcīgs. Tātad laiks, konkrēts un vieta, divi populāri tādi signāli. Un jūs varat padomāt par jūsu ieradumu, kuros laikos un kurās vietās varbūt biežāk šis ieradums parādās. Un tad daudzi cilvēki nu, domā, ka viņu ieradumu maiņai pietrūkst motivācija, bet patiesībā viņiem pietrūkst šī te kristāla skaidra bilde par to, kas tad ir konkrēti tas ieradums, ko tad viņi konkrēti darīs, kur, kad viņi darīs to. Ja? Nu, piemēram, ja tas ir ieradums, ko mēs gribam mainīt, ja? Tad man viņš vienkārši jāiepazīst sākumā. Ja tas ir savukārt jauns ieradums, ko es gribu veidot, tad man ir skaidri jāpasaka sev, kur, kad, ko es darīšu šajā jaunajā ieradumā. Nevis, nu, kaut kad es kaut ko gribētu skriet, bet ļoti konkrēti. Es meditēšu vienu minūtu 7:00 no rīta virtuvē. Vai arī es studēšu spāņu valodu vanas istabā 6:00 pēc tam, kad būšu izdarījis to un to. Un es to varu ieplānot. Attiecīgi, šādā veidā, kad mēs padarām tādu skaidrāku to mūsu ieradumu vai to, ko gribam mainīt, vai arī to, ko gribam darīt, tad tur ir tāds diezgan liels spēks un enerģija, kas spēju skaidri noformulēt. Un tad man šis personīgi ir viens no foršākajiem punktiem, ko es paņēmu no grāmatas, nākamais, ko es jums stāstīšu, un tas ir stāsts par habit stacking, jeb šo te salikšanu pēc kārtas, ieradumu salikšanu pēc kārtas. Un doma ir ļoti vienkārša. Iedomājieties, ka jums jau ir dažādi ieradumi, kas ir izveidojušies. Piemēram, mazgāt zobus, tīrīt zobus pirms gulētiešanas. Un tas, ko jūs varat darīt, jūs varat uzreiz pēc šī ieraduma ielikt iekšā jaunu ieradumu un tādā veidā salīmēt viņu kopā ar veco ieradumu. Piemēram, katru reizi, kā es iztīru zobus, es izlasu 5 lapas puses no kādas grāmatas. Vai katru reizi, kā es redzu trepes, es pa tām kāpju. Nu, es uzreiz iztālojos, ka es skrienu pa visām trepēm pēc kārtas, bet domu uzķērāt. Katru reizi, kā es ieju ballītē, es sasveicinos ar visiem, tai skaitā ar tiem, ko vēl nepazīstu. Kad man iezvanās telefons, es uztaisu dziļu ieelpu, dziļu izelpu, pasmaidu un tad atbildu.
Jā, tas arī ir ļoti foršs ieradums. Līdz ar to mums jau ir dažādi ieradumi, telefons zvana jāpaceļ, vai ne? Pievienojam turklāt vēl noteiktus ieradumus. Un lai es varētu sākt, nu, pievienot, ja, šos te jaunos habit stacking, tā saucamos ieradumus, tas, ko es varu sākt darīt, ir sākumā uztaisīt prāta vētras sesiju par to, kādi ir mani spēcīgākie esošie ieradumi, un tad padomāt, kas ir jaunie ieradumi, ko es varētu pielikt klāt. Nu, piemēram, ja jums ir kāds ieradums, ko es gribu pievienot, padomājiet, kas ir jau ļoti labs, spēcīgs, iesakņojies ieradums, un pirms vai pēc šī ieraduma pielieciet jaunu ieradumu. Šo sauc par habit stacking. Nu, lūk, un tad, laižam tālāk, nākamais punkts svarīgais grāmatā ir par vidi, kas veicina, pastiprina vai tieši noliedz to ieradumu, ko mēs gribam ieviest savā dzīvē. Un autora aicinājums ir nevis kļūt par savas vides upuri, bet gan tādu arhitektu. Un doma patiesībā ir diezgan vienkārša. Ir savā ikdienā, savā vidē, kur mēs atrodamies, vai tas ir darbs, vai tas ir dzīvoklis, jāieliek pietiekami daudz signāli, kas mums norāda uz mūsu foršo jauno ieradumu. Piemēram, ja mēs gribam veselīgi ēst, tad uzliekam tos augļus uz galda redzamā vietā. Ja mēs negribam smēķēt, tad mēģinam otrādāk, ja šīs lietas, es, protams, banāli šobrīd runāju, bet ideja ir tāda, ka mēs šo vidi padaram tādu, kur mums būtu grūtāk pieķerties šim ieradumam. Un gluži vienkārši padaram to redzamu, sasmaržojumu, sataustāmu, ja, sadzirdamu varbūt dažkārt, un mēs tur varam ļoti radoši pieiet, ko un kā mēs daram. Ja es gribu apēst ābolu dienā, tas jānoliek uz galda, kaut kur lielā skaistā šķīvī, ja es gribu spēlēt ģitāru, tā jānoliek centrālajā istabas vietā un tā tālāk. Un, starp citu, jaunas ieradumas ir vieglāk veidot jaunā vidē. Līdz ar to, nu, vide ir tāds centrāls, svarīgais jautājums. Svarīgais punkts, kad mēs domājam par ieradumu maiņu, un mēs to, tas mūs ietekmē apzināti vai neapzināti, tas vienkārši visu laiku notiek procesā. Un jūs varat paskatīties apkārt šobrīd, kur jūs atrodaties, kas ir tie stimuli, ko jūs redzat, ka, piemēram, jūs redzat tur kaut kādu ēdienu, vai ne, ka jums gribas paķert varbūt, vai arī vēl kaut kas, kas jūs vedina kaut kur. Bet vai jūs redzat, piemēram, sporta botis kaut kur noliktas, ja? Vai kaut kādu sporta tārpu, ja? Kurš visu laiku ir priekšā, vai tur basketbola bumbu, piemēram, ja? Uzķērā domu. Veidojam vidi tā, lai mums acu priekšā visu laiku ir lietas, kuras mēs gribam ieviest savā dzīvē. Tad nākamais punkts par vidi runājot un vispār par dzīves situācijām ir tāds, ka nu, tur viņš runā par dažādiem pētījumiem interesantiem par to, ka cilvēki, kuri ir atradinājušies no briesmīgiem ieradumiem, piemēram, kara laikā veterāni, piemēram, lietoja heroīnu vairākus gadus un ir zināms, ka tā speciāli kā viela tika lietota kara apstākļos, ja? Un tas bija, nu, tāds, diemžēl, normāls process kara apstākļos dažādās vienībās. Un tie, kas atgriezās vēlāk, daudzi no viņiem šo te kokaīnu vairāk nelietoja, lai arī ir zināms, ka tā ir tāda ļoti spēcīga atkarību veicinoša viela. Un tas iemesls, kā autors norāda, ir gluži vienkārši tāds, ka viņi ikdienā vairs nesaskārās ar to, proti viņi bija radījuši to savu ikdienu un vidi tādu, lai viņiem minimizētos šie te šīs te iespējas tam visam pietuvoties. Nu, es saprotu, ka tas skan ļoti vienkārši, bet jūs varat padomāt tādā ieraduma līmenī gandrīz vai, ja jums ir kaut kāds ieradums, kas kaut ko negatīvu veicina, nu, kaut kāds buciņu veikals, kad jūs aiziet garām jūsu mājai, tad jūs gluži vienkārši izvairieties no tām situācijām un tām vidēm, kurā jūs to varētu piedzīvot, no kārdinošām situācijām. Līdz ar to, tāpēc liels spēks ir tādām lielākām pārvākšanās vai skolas maiņas vai tur universitātes maiņas, ja, iespējām, kas mums nāk. Tāpēc, ja jums kādam nāk šāds iespējas, tad ziniet, ka šī te jaunā vides maiņa var īpaši palīdzēt arī šo te ieradumu jautājumā. Tad, runājot par vidi un mūsu apkārtējiem cilvēkiem, viens svarīgs punkts, nākamais punkts grāmatā ir stāsts par kultūru, kuram mēs uzaugam, jo šai kultūrai, cilvēkiem, vidēji, vērtībām, kas mums ir apkārt, protams, ir liela loma, un mēs gribam piederēt ciltī, kā viņš saka, un mēs īpaši imitējam un ietekmējamies no trīs kategoriju cilvēkiem. No tuvākajiem cilvēkiem, kas mums ir apkārt, loģiski, no vairuma cilvēkiem, ja to dara daudzi, ja, apkārt man, un no spēcīgajiem, vai no ietekmīgākajiem autoritāšu cilvēkiem, kas ir mums apkārt. Nu, un tad izstāstīšu jums foršu, padalīšos ar foršu citātu, kas man ir tūs, vienmēr bijis. Ja puķa nezied, tad tu nevis maini puķi, bet tu maini vidi, kurā puķa aug.
Tātad mēs esam puķe, un dažkārt stāsts ir nevis tajā, ka man jābakst pašam sevi kaut kā, bet man gluži vienkārši jānomaina vide, man jāpārstāda sevi jaunā vidē, un tajā brīdī dažādi impulsi, cilvēki, kas man apkārt būtībā kultivē, man palīdz man attīstīties, uzplaukt, un es uzsūcu kā sūklis, bobs, kvadrāta bikses, dažādas vērtības un ieradumus no cilvēkiem gluži vienkārši, kas ir man apkārt. Un tam ir dziļas sociāli, tās evolucionāras saknes. Tāpēc ir vērts padomāt, kādā vidē es atrodos, un vai es varētu nonākt biežāk pie cilvēkiem, kuri jau dara tos ieradumus, ar kuriem es gribētu piepildīt savu dzīvi. Laižam tālāk. Autors nedaudz atkāpjas un tā dziļāk padomā par to, kas tad īsti vada bieži vien mūsu vēlmi, nu, piemēram, darīt kaut kāds ieradumus. Un viņš aicina mums padomāt, kas ir tās dziļākās vajadzības un dziļākās vēlmes, kas vēlmes vajadzības, kas mūsos ir, kas, nu, vedina mūs darīt kaut ko. Un šeit viņš, piemēram, nu, uzskaita tādus evolucionārus vēsturiskus punktus, kas varētu kļūt par tādiem motivatoriem tam, kāpēc mēs kaut ko daram. Un dažkārt ir svarīgi ieraudzīt, ka mēs daram to tāpēc, ka šī vajadzība nav apmierināta, tāpēc es daru to ieradumu, nevis tāpēc, ka es vienkārši tur esmu slinks vai kaut kā. Un šīs te vajadzības ir, piemēram, uzkrāt enerģiju, iegūt ēdienu, atrast mīlestību un vairoties. Ja, piemēram, atrast mīlestību un vairoties. Evolucionārs tāds instinkts mūsos, vajadzība, dvēseles vajadzība. Ko mēs darām ejam Tinderī, kāpēc man ir ieradums vakaros iet Tinderī, tāpēc, ka man ir šī vajadzība atrast mīlestību un vairoties. Manā gadījumā gan ne šobrīd, bet domu uzķērāt. Veidot saikni ar citiem. Saņemt sociālu atzinību, soctīklu vai ne, ieliekam postiņus, saņemam atzinību, ja, un mums ir ieradums regulāri likt kaut kāds ierakstus. Samazināt neskaidrību par ikdienu, ja, un es jūtu neskaidrību, man kaut kas ir jādara, lai es justos skaidrāk. Samazināt stresu, vai ne, tas pats alkohols un stresa miedarbība tādā veidā it kā īstermiņā mazinot to. Sasniegt noteiktu statusu un prestižu, un tā tālāk. Jūs varat jautāt sev, kas ir tie visdziļākie, visdziļākās vajadzības vēlmes, kas man ir, kas man liek darīt atkal un atkal šos ieradumus. Un lai apmierinātu šīs psiholoģiskās vajadzības, mēs dažkārt vēlamies padomāt par šo nevis konkrēto darbību, bet gan kaut ko, kas palīdzētu mums vienkārši justies citādāk vai saņemt šo te piepildījumu. Kas tad īsti ir tās alkas, ko mēs gribam apmierināt, un vai nav alternatīvu veidi, kā to apmierināt? Un tas ir ļoti svarīgs tāds radošs jautājums, kam mēs varam pieiet. Tad šis ir ļoti svarīgs punkts šajā grāmatā, kas man patika. Jūs esat dzirdējuši droši vien entās reizes, ka lai radītu ieradumu ir vajadzīgs 21 diena vai 60 dienas vai 90 dienas un tā tālāk un tā tālāk. Tas, kas man patīk šīs autors grāmatā, viņš diezgan loģiski mums norāda uz to, ka stāsts ir nevis par to, cik dienas es kaut ko daru, bet cik bieži es atkārtoju šo ieradumu. Jo vienkārši es varu vienā dienā ar vien vairāk to atkārtot, tad viņa aicinājums ir, tā ka jūs skatāties uz savu ieradumu, ir nevis darīt perfekti, un tur, nezinu, katru dienu, bet darīt daudz, darīt bieži. Nevis daudz plānot, bet daudz darīt šo te ieradumu, vienkārši atkārtot viņu arvien vairāk. Tātad nevis cik ilgi es daru kaut kādu ieradumu, bet cik bieži es atkārtoju šo ieradumu. Un te noplok uzreiz dažādi pētījumi par cik tad dienas ir vajadzīgas, tas katram ir unikāli. Bet skaidrs ir tas, ka mums ir biežāk jāatkārto šis, un tas ir ļoti labs rādītājs tam, cik spēcīgi veidojas noteikts ieradums mūsos. Es no sevis varu pielikt, ka es ieradumus redzu tādā salīdzinājumā ar tādu meža celiņu. Iedomājieties, ir meža celiņš, kur iebrauc mašīnas pa tādām risēm, un viņas brauc tik daudz pa tām risēm jau, ka tur ir tādi caurumi jau, ja, tādas iedobes. Un tad katru reizi, ka kāds tur brauc jau vēlāk, kad tās iedobes ir izveidojušās, iebraucot iekšā, bez maz vai nav jāstūrē, jo vienkārši par šīm risēm var braukt uz priekšu. Un līdzīgi ir ar ieradumiem, ka beigās viņi izveido tik spēcīgu, ka es varu braukt par šīm risēm jau. Nu, lūk, nākamais punkts man arī liekas tāds stilīgs, teiksim tā. Un ideja ir tāda, ka mēs varam sākt veidot ieradumus, pat neizdarot pilnu šo te ieradumu vai visu šo te darbību, bet izdarot tikai sākumu, iestartējot, parādot sev, kas es gatavs darīt. Iedošu piemēru, ja jūs gribat skriet no rītiem, tad tajā brīdī, kad jūs sākat skriet, noskrienat pāris dienas un jūtat ceturtajā dienā vairs neskrienās, ja, tad, nu, un te viņš saka arī piespiedēt sevi, uzvilkt šīs te botes, sporta tērpu un vispār kaut vai iziet ārā aplīti, un viņš to sauc par divu minūšu ieradumu. Tātad izdara šo te ieradumu vismaz divas minūtes, tādā veidā dodot savai psihē, prātam, sev signālu, ka tu vismaz izdarīji kaut kādu pusdarbību līdz tam. Un līdz ar to, tas ir šīs te divu minūšu noteikums, ka
ja, piemēram, man ir ieradums lasīt, tad, un es kaut kādā dienā to gribu izlaist, tad es labāk palasu vismaz 2 minūtes, un starp citu šādā veidā var arī sākt ieradumus, jo tādā veidā mūsu psihe ieraudzīs, teiksim, mēs paši apzināti, neapzināti, ieraudzīsim, ka kāds uzdevums nemaz nav tik grūts, tas nav nemaz tik sarežģīts. 2 minūtes es to varu izdarīt, vai ne? Bet toties es to daru regulāri, atkārtojot, un cenšos to darīt ikdienas. Nu, lūk, un tātad tas noslēpums ir tajā, ka jaunu ieradumu veidošanu es nu, vienmēr cenšos turēt zem robežas, kur es to sajūtu kā tādu pamatīgu darbu. Attiecīgi, sākumā, lai iestartātu kaut ko, mēs skatāmies dažkārt kā uz tādu pamatīgu slodzi, to ieradumu, bet es sāku kaut vai ar mazu, nelielu ieradumu, kaut vai iestartēju pirmos soļus tajā, bet regulāri. Un tad, kad es jau esmu pieredzinājis sevi vismaz 2 minūtes to darīt, tad es varu arī pielikt klāt un tā tālāk, bet šis te 2 minūšu triks, es to pats arī esmu darījis dažkārt, kad ir liels slinkums un liekas, ka šī nebūs diena, kad es to darīšu, tad es izdaru vismaz 2 minūtes šo, vismaz kaut ko iestartēju, uzvalku botes, izēju ārā, atgriežos un pasaku, ka ir izdarīts. Jūs varat papētīt ilgtermiņā, kā jums tas strādā. Un vēl kas interesanti, ka dažkārt mums pietiek ar vienu tādu nozīmīgu lielu lēmumu, kas padara ieradumus kā tādu obligātu sastāvdaļu no tā. Padomājiet par šo, šis arī ļoti interesants punkts. Piemēram, iegādāties suni, izslēgt telefonu atgādinājumus, atslēgt televīziju. Un es to saucu arī par tādiem ankuru ieradumiem. Ja domājaties, ka mēs sākam kaut kādu vienu lielu ieradumu, piemēram, veselīgs dzīvesveids sportot, un tas patiesībā ietekmē dažādas citas mūsu dzīves sfēras. Ļoti loģiski, jo viss ir savstarpēji saistīts. Tāpēc dažkārt viens liels lēmums, viena liela darbība var mūs aizvest ļoti skaisti un tālu tādā domino efektā, pārklājot visas mūsu dzīves sfēras. Nākamais punkts, ko autors saka, ir par ķēdes nepārtraukšanu, jeb habit tracking, regulāri pierakstīt katru reizi, kad man izdodas pieturēties pie noteikta ieraduma. Un, protams, tas ir efektīvs veids, kā turpināt to darīt regulāri. Es varu pateikt no savas pieredzes, 2020. Gadā man uz sienas bija A3 kalendārs, visi 12 mēneši, un katru dienu pirms gulētiešanas es radīju sev tādu spēcīgu ieradumu, un starp citu arī bija arī izlaistas dienas, bet lielākoties es to izdarīju. Pierakstīt, piemēram, dažādus vērtējumus dažādām dzīves sfērām, kas man bija svarīgas. Piemēram, cik daudz es esmu kādā kvalitātē gulējis, vai par sportu, vai šodien esmu sportojis, vai par pašsajūtu dažādās jomās, ja? Par drosmes līmeni, piemēram, cik es biju drosmīgs šodien. Ja? Jūs varat dažādas lietas tur piefiksēt, bet tur var piefiksēt arī konkrēts ieradumus, ko jūs esat izdarījuši. Vienkārši ieliekam ķeksi un laižam tālāk. Elementāra lieta, bet tiešām efektīva un nepavēlti daudz cilvēku to dara, piefiksējot šos te krustiņus. Un, ja gadījumā jūs kādreiz pārtraucat šo te ieradumu ķēdi, jāatcerās vienkāršs, bet svarīgs punkts, nekad nekļūties 2 reizes, jeb atgriezies uz pareizajām sliedēm pēc iespējas ātrāk. Tas ir autora atgādinājums, ka vienkārši ātrāk par citiem atgriezties uz sliedēm, tā arī būs ļoti laba uzvaras formula. Un tad autors, protams, aicina mūs veidot sociālās saiknes, mūsu draugus, kam mēs atskaitamies, uzlikt naudu kaut kur vai ne, likmes par to, ka mēs to izdarīsim, dažiem no mums tas superīgi un efektīvi strādā. Tāpēc padomājiet par to, ielieciet to savā ikdienā, uztaisiet derības ar draugiem, jebkas, kas strādā sociāli, ir ļoti labs tāds sociālās psiholoģijas mehānisms. Un sociālajā psiholoģijā mēs zinām, ka ir visdažādākie tādi sociālajās ietekmes mehānismi, kas strādā. Un mēs tos varam lietot savā labā. Tātad nonāk vidē, kur mēs sakam, mēs kaut ko darīšu, un tad tas spiež mūs arī kaut ko darīt. Nu lūk, un būtībā šis bija tāds svarīgākais izklāsts šim visam, un arī tas, ko vēl saka autors noslēgumā, ir, nu, ka mēs dažkārt sakam, ka nu, mēs izvēlamies būt neīstajos ieradumos. Proti, vai ģenētika un mūsu personība ir no svara, viņš jautā. Un tas viņa aicinājums ir gan izprast sevi un to, ko tad mums īsti vajadzētu darīt. Jo kāda jēga mums trenēt superīgus ieradumus, bet nu, nebūt īstajā vietā dzīvē. Viņš aicina iepazīt sevi, savu ģenētiku, savus spējas, savus dāvanas un talantus, un tad ielikt visu šo ieradumu veidošanas mašinēriju šajā sfērā, tad tā ir brīnišķīga kombinācija, lai nebūtu tā, ka mēs nedaram ieradumus tajā sfērā, kur mums vajadzētu, vai daram ieradumus tajā sfērā, kur mums nevajadzētu. Tad sakombinējam to, ko mēs apzināmies par sevi, kopā ar šo te ieradumu veidošanas mehāniku, saliekam kopā, un tad rezultāti neizpaliks. Un šie ir atomiskie ieradumi. Solīt pa solītim, ilgtermiņā akumulējas brīnišķīgs rezultāts. Un jūs varat paņemt savu ieradumu un apdomāt no visiem punktiem, ko mēs runājām, kas ir tieši tas, ko jūs varētu pielietot. Ideāli, ja paņemat kaut vai vienu lietu.
Un tad, lai izdodas un tiekamies citās grāmatās.